Sveiki visiem! Es esmu Estere, un šis ir sports vairāk kā hobijs. Šodien esmu kopā ar Elzu Tomasi, kas ir tenisiste. Čau, Elza! Čau! Šodien mēs ar Elzu parunāsim ne tikai par tenisu, bet arī dažādām sportā iegūstamām traumām, karjeru un, protams, arī par vispārējo. Tātad, Elza, es zinu, ka tev milzīgs notikums bija janvārī, tas bija ITF turnīrs. Varbūt var nedaudz pati pastāstīt par to, kā tev tajā gāja, ko tas tev nozīmē kā jaunajai sportistei? Sākšu ar to, ka tas bija man pašai kā liels pārsteigums, kad es svinēju to turnīru, jo man bija mērķis iziet vinnēt vismaz vienu kārtu vai divas. Tas būtu priekš mans jau ļoti daudz, bet tad sanāca tā, ka man visās spēlēs ļoti labi gāja, un es biju šausmīgi pārsteigta par to. Un jā, un emocijas bija vienkārši neaprakstāmas. Brīdī, kad es uzgāju finālā uz laukumu, es vispār nesapratu, kas notiek, jo bija pilns tribīns, bija kaut 300 skatītāji atnākuši un plaudēja par mani, un vienkārši tas bija superīgi. Tā teikt, ka izsakāmas emocijas un pieredze. Bet ja mēs esam sākuši runāt par tenisu, tad kā tev vispār radās ideja iet un spēlēt tenisu? Es sāku 6 gadu vecumā spēlēt tenisu. Pirms tā man vecāki veda, man māma veda uz aerobiku, uz dejošanu, bet man nekur nekas nepatika. Es vienkārši sēdēju malā un šausmīgi dusmīgi biju uz visiem. Un tad man tēca Ropa aizved uz tenisu. Un es nezinu, es to pat neatceros, bet man vienkārši stāstīja to, ka es šausmīgi, man tā kā uguntiņa bija manī, treneri arī to redzēja, pamanīja, un tad kaut kā aizgāja, un tad arī tur palika. Mm-hmm. Un par profesionālo tenisu es sāku domāt 15-16 gadu vecumā. Nu, kad es sapratu, ka es jau esmu arī kaut ko Eiropā sasniegusi, ka nav tikai Latvijas līmenī turnīri, tad es, nu, apsver domu, ka varbūt varētu mēģināt. Jā. Nu, manuprāt, ir tā, ka katram sportistam, arī ne sportistam, nu, katras profesijas pārstāvim ir kaut kāds savs mērķis, uz kur tas tiecas. Katram ir savi sapņi un mērķi, tā teikt. Kāds ir tavs mērķis, uz kur tu tiecies? Kas ir tas tavs nākamais solis? Pašlaik mans nākamais tāds lielais solis ir braukt uz Ameriku nākošo gadu. Tas ir aptuveni ap šito laiku, ap augustu, mācīties universitātē un papildus spēlēt vēl tenisu, bet tā kā profesionālā līmenī jau. Tā skola ir tā kā pakārtota tieši tenisam. Nu, tur viss, ko tur var mācīties un tā, un tad, nu jā, tad es skatīšos, kā man tajā universitātē iet, un varbūt, ja tad, kad es pabeigšu universitāti, tad es mēģināšu iet uz profesionālo tenisu. Mm-hmm. Bet sanāk, ka tev, tu visticamāk, ka šogad sāks mācības 12. Klasē, vai ne, cik es saprotu, jā. Un tad arī dosies prom. Vai ir jau zināms, kas tā būs tieši par universitāti, kurā Amerikas štatā? Vēl 100% es to nevaru pateikt, bet liela iespēja ir, kad es braukšu uz Teksasu. Tā tad arī jautājums nākamais par mācībām nedaudz. Kā šie te intensīvie treniņi ir ietekmējuši tavas tās mācības? Jo, cik es zinu, tad, lai trenētos, ir mācības kaut kā diezgan jāsavien vai ir jāpiespiežās abiem diviem? Jā, es īstenībā pie tā esmu jau pieradus, jo tas jau ir no sākot jau no paša sākuma, sākot jau ar pirmo klasi, man visu laiku bija treniņi. Es apvienoju kaut kādā veidā ar skolu, bet nākot jau tuvāk kaut kādai 9. klasē, es ar skolotājiem, mums bija tā kā labs kontakts ar skolotājiem, tad skolotāji, tad, kad es nebiju uz vietas skolā, tad es saņēmu kontroldarbus E-klasē, un man nebija jāiet uz konsultācijām rakstīt viņi, jo tas man diezgan daudz laika aizņem, jo, piemēram, es braucu parasti uz turnīriem, kas notiek, nu, plus mīnus nedēļu, un ja sanāk tur vairāk turnīru pēc kārtas, tad es šausmīgi iekavēju skolu.
Un tad sanāk, ka, ja es, tad, kad es atbraucu atpakaļ, tad man ir jārakst kaudzēm kontroldarbi, bet man tam nav laika, jo man ir jāiet atkal trenēties vakaros. Un tāpēc man ir, jā, man skola šausmīgi palīdz, viņi ir ļoti pretīm nākoši un, jā. Jā, tieši gribēju jautāt, kas ir tie mīnusi, esot lielajā sportā? Nu, tavi tie apgrūtinājumi, kas tev apgrūtina to dzīvesveidu tavu? Pašlaik man nav nekādas tādas baigās problēmas. Vienīgais, nu jā, tā skola pa ziemu, tas ir pa lielam vienīgais, kas varētu tā apgrūtināt profesionālo karjeru. Tu jau zini, ka pasaulē šobrīd ir tā visa pandēmija. Kā tas ir ietekmējis tavu ikdienu? Vai tas kaut kā tā mērā to izmainīja? Sākumā, jā, sākumā es biju nedaudz tāda satraukusies par to, kas vispār notiks, jo es biju pieredus pie tāda režīma, kad es vispār gandrīz neesmu mājās, un pēkšņi vienkārši, kad pateica, ka ir jāsēž karantīnā, tad es nekas cits neatlik darīt, kā sēdēt mājās, un tas bija šausmīgi, es sākumā nevarēju vispār pierast pie tā, ka jāsēž mājās, un tev nekas nav jādara, tev vienīgais, kas tev jādara, ir jāsēž pie datoru un jāmācās. Bet, nu nē, es arī darīju fiziskos treniņus, es gāju skriet, es mājās vingroju, es uzlaboju savu fizisko formu tajā brīdī, kad bija tā karantīna, bet tagad es trenēju jau sakal smagi. Vai šīs te pandēmijas laikā tev nebija kaut kāds, tā teikt, morālais lūzuma punkts, kurā tu saprati, es vairs negribu trenēties tenisā? Nebija tāds brīdis, kad tu sāki par to domāt? Sākumā bija tā, ka bija forši atpūsties kaut kādu nedēļu pusotru, bet pēc tam prasījās jau atkal tas, ka nu, kaut ko gribās darīt, nevar mājās nosēdēt. Un tad, kad jau bija kaut kāds pusotrs mēnesis pagājis, tad bija tā, nu, tā kā slikti nebija, varēja, es jau biju pie tā pieredus, ka nekas nav jādara, bet tad es sapratu, nu, nē, nu, ka tā nevar, nu, reāli tulīt, jau atkal viss sāksies, un tad es kaut ko sāku liet labā darīt, sāku spēlēt, un tad, jā. Es zinu, ka katram ir tādi posmi, ka tu nevēlies no rīta celties augšā un iet uz treniņu. Kā ir ar tevi? Tev arī tā ir, kāds sevi piespiedz un kāds sevi motivē iet uz, no rīta uz treniņiem? Ir šausmīgi grūti. Nē, nu, protams, tad, kad tu ie režīmā, tad nav tik grūti, bet pašā sākumā, kad tev vajadzēja katru rītu celties no agra rīta, jo mums treniņi ir pa dienu, no rīta pa dienu, un vakarā. Nu, tas priekš mans ir. Ir šausmīgi grūti, bet es jau esmu pie tā pieradus. Es uzskatu jau to kā savu darbu. Un tā kā tā nav problēma. Tas ir tā teikt kā tāds iestrādājies režīms, diezmaz, vai ne? Jā, jā, jā. Jā, manuprāt, sportista ikdienā ir nenormāli svarīgs atbalsts no apkārt esošajiem cilvēkiem. Tev ģimene tev noteikti atbalsts šajā visā, vai ne? Jā. Un bez ģimenes nu nekur. Un kā tev vecāki, tā teikt, skatās uz to, ka tu jau esi, principā, tāda izaugusi meitene, esi sākusi, uzsākusi savus gaidus lielajā sportā, kā viņus to skatās, viņiem nav grūti tev palaist tālāk vienu? Nu, teiksim tā, viņi jau ir ar to samērinājušies, mamma visvairāk ir ar to samērinājušies, jo... Mēs esam gājuši ļoti daudzām grūtībām cauri kopā, un tāpēc es domāju, ka viņi ir ļoti priecīgi par to, ko es pašlaik daru, un viņi ir tikai par to, lai es brauktu tālāk attīstīt sevi un lai man viss izdotos. Tad arī nākamais jautājums nedaudz saistībā ar šo, bet... Kas ir tās pozitīvās, pacilājošās lietas, kuru tu nemet visu pie malas? Un nekļūsti, piemēram, par jaunieti, kuras vienīgā nodarbošanās ir pasākumi ar draugiem un vecerīgas klubiņi? Es nezinu, manuprāt, mani tur pie tā visa, mani sasniegumi, ko es esmu savā dzīvē sasniegusi, un es domāju, nu, piemēram, ja es tagad braucu nākamgad uz Ameriku, tad es domāju, ka es tagad vienkārši to tā nevarētu pamest, jo, nu, esmu gājusi tik daudzām lietām cauri, nu,
kad nu, tagad vienkārši tas ir, tu tā padomā, nu reāli tu līdzi ir finiši, tu reāli brauc uz Ameriku, kā tu var pamest kaut ko tādu, ko... Es par sevi, es reāli mīlu to, nu tagad tenisu. Es vienkārši es baudu to spēli. Un šausmīgi patīk. Mm. Nav vairs atteikšanās punkti, tā teikt. Nē. Es nedrīkst iet uz atpakaļ. Tas gan taisnība. Nākamais jautājums, ko es tev vēlējos jautāt, ir par to atšķirību. Tenisists ir ļoti daudz pasaulē, pat to ļoti labi zini, un ir ļoti daudz arī spēcīgas no viņām. Un kas ir tas, kas tevi atšķir no viņām, no pārējām tenisistēm? Ar ko tu atšķiries? Es varētu... Katrs spēlētājs īstenībā ir, nu, tā kā atšķirīgs. Piemēram, esmu agresīvs spēlētājs, man patīk spēlēt agresīvi. Un līdz ar to, tad pretiniekiem varētu būt nedaudz vairāk bailes no manis, jo es tā kā, to ir tā grūti izskaidrot, jo agresīviem spēlētājiem patīk, nu, tā kā šausmīgi uzbrukt uz to bumbiņu. Un ir arī tāda spēlētāja, kur spēlē aizsardzībā, kur tikai, nu, tā vienkārši atspēlē apakaļ bumbas. Runājot par tenisu, tas taču ir nenormāli dārgs sporta veids. Tas treniņu process izmaksā diezgan krietnu summu. Kādas ir mūsdienu tās iespējas tenisā? Vai ir iespējams arī trenēties bez lieliem naudas līdzekļiem? Nu, teiksim tā, ja tu gribi tā vienkārši spēlēt, tad tev pietiek ar to, kas tev ir, bet ja tu gribi kaut ko vairāk, jau kaut vai braucot uz sacensībām, tev vajag finanses diezgan. Tur nav tā, kad aizbrauks, tā kā vieglatlētikā, tu aizbrauc samaksāt 3 eiro dalības maks, un tad tev vairs ne par ko nav jāuztraucās. Mm, tenis bezmazē sanāk kā tāds elitārāks sporta veids, kur ir, tev pašam ir jāatdodās, lai tu saņemtu kaut ko pretī. Jā. Vai nav bijis tāds brīdis, kad, nu, vai vispār nav bijis kāda cita profesija, kurā vēlies darboties? Nu, labi, tev vēl ir, principā, priekšā tā profesijas izvēle, bet es noprotu, ka tas būs tenis sākumā un ilgas gadus, bet vai tā nav bijusi ideja, piemēram, kļūt par ārstu vai par kaut ko citu? Nu, īsti par ārstu noteikti. Ārsts nav mans lauciņš. Es esmu par to domājusi, jo, protams, es braukšu uz Ameriku, tā kā uz universitāti mācīties, un man ir jāizvēlās, par ko es mācīšos. Tas noteikti būs saistībā ar biznesu. Man patīk bizness, man patīk, es gribētu kaut ko saistībā ar nekustamajiem īpašumiem domāt. Es pašlaik tā domāju, es nezinu, varbūt es vēl kāds 10 reizes pārdomāšu, bet es esmu par to domājusi, jo tad, kad es aizbraukšu uz Ameriku, es izmācīšos universitātē par to, ko es gribēšu mācīties, un tad, kad es pabeigšu universitāti, tad es mēģināšu, skatīšos, kā man tenisā iet, un ja man tenisā ies labi, tad es mēģināšu iet profesionāli, bet ja man nesanāks, tad es domāšu to, nu, saistībā ar to, ko esmu izmācījusies darīt tālāk. Par traumām nedaudz parunāsim. Zinu, ka sportistiem bieži nāks ar to saskarties traumas un kaut kādas ceļu sāpes. Kā ir ar tevi? Tev arī ir bijuši kaut kādas nopietnākas traumas? Jā, man ir bijusi muguras trauma, bet es pie tās šausmīgi smagi strādāju, jo tajā brīdī, tas bija pirms 3 gadiem aptuveni, kad es biju Baltkrievijā un es ar šausmīgām sāpēm spēlēju turnīru un es nevarēju vispār paspēlēt, es pa naktīm nevarēju pagulēt un tad es braucu uz Latviju atpakaļ, es gāju pie ārstiem un nu, bija brīdī. Nu, likās, ka tu līdz teiks, ka viss nu, vairs neko nevarēs darīt, bet man teica, ka man ir jāstiprina mugura, un tad es sāku iet uz fiziskajiem vairāk, biežāk, intensīvāk, un tad es atguvos ko 2-3 mēnešu laikā, un tad man tagad visu laiku ir jāstrādā ar muguru, lai viņa, nu, praktiski man visu mūžu ir vienkārši jādara visu kaut kādu uzdevumu, lai viņa uzturētu formā. Vai es varu jautāt, vai arī tas bija tas brīdis, kad bija tavs lielākais tāds lūzuma punkts tavā sportistas karjerā? Jā.
Nu, ka tev ir jātiek galā pašam ar sevi un jāsaprot, ka tās tomēr nav beigas. Un man liekas, ka tas arī diezgan lielā mērā ietekmē, to visu ietekmē psiholoģiskais, tava nostāja par to, vai tu būsi gatavs attiekt atpakaļ tajā sportā vai nebūsi. Jā, tā ir. Tas bija diezgan smags brīdis dzīvē, bet, kā es teicu, mēs ar vecākiem tikām tam pāri. Mēs izgājām šausmīgi grūtam laikam cauri un jā, tagad esam šeit. Tātad, ejot uz intervijas noslēgumu jau lēnām, es tūlīt arī drīz beigsim, bet man ir tev pēdējais jautājums. Ko tu ieteiktu jauniešiem, kur šaubās par lēmumu nodarboties ar šo sporta veidu un, principā, tādā nopietnā veidā pēc vidusskolas? Ko tu viņiem ieteiktu? Es ieteiktu to, ka nevajag padoties, jo pie katrām grūtībām tie, kas padodās, viņi nezina to sajūtu, kā ir tā kā cīnīties līdz galam. Un es iesaku to, ka nevajag padoties un kad vajag iet līdz galam, lai vai kāds grūtības ir, jo tas jau tikai mūs padara stiprākus. Nu jā, kaut kā tā. Milzīgs tev paldies, Elze, par sarunu. Yes. Tiksimies citā reize. Atā!